Sveicināti nākošajā GTA San Andreas serijā. Tātad iepriekšējā misijā mums piezvanīja Cezars un teica, lai mēs uz šeit nebraucam uz Pier 69. Nu tad ejam. Jo, ZJ, esmu augšā. Tas ir vienkārši bez vārdiem. Ja līst, tad man totāli lago. Bet, nu, misija jāiziet. Jau, Cezar, labs darbs, kāds darbs. Uz GZ miris. Kas jādara šeit? Tātad. Teiku tībauna cilvēki. Rifas. Un tev ir jānošauj viņi. Mums palīdzējis. Olē. Jā. Si, ehā, jūs jībrāli, fiči, I see you, yes. Tu zvanīja, uz jībrīgas. Viņi arī apbraukuši. Ko viņi dara? Viņi kaut ko dara. Shit, viņi nepareizi. Kas ir? Viņi ir pat uz liftu. A, kas ir nepareizi? Jā. Viņi apdraudēti. Un tad palīdz viņiem. Pēdējais. Tātad T-Bones tūlīt nāks. Ureku T-Bones nāk ar saviem paceniem. Reku Raiders! Raiders! Viņš taigā balaciem. Kāpēc Raider? Nu kāpēc Raider? Jo, what's up, Raider? Sap. What's up? Kā jeb tam man čovakam? Kur T-Bones? T-Bones ir tur. Kur ir Mike's? Mike's. Eko Mike's lido. Kas notiek? Mike's nav ar viņiem sapīt laikam. Šas, pagadī. Tātad, iesim un novāksim T-Bone. Sākumā mēs novāksim T-Bone. Apēc tam. Tad jau. Kur te mums te ir tie cilvēki? Bļa, tu pismu malā. Tad. Suka. Tātad, mēs ejam pa kalniem un pa liem. Nu, kuriens tu? Kur ir? Opa. Kāpēc šai viņš uz manu pusi? Es saprotu, labi, karoča. Kur te balles neki? Balles. CJ? Jā, tu teica meklē T-Bone, es jau meklē, kur ir? Tā. Vai. Ah, lago biši? Nu ne jau tā kā tādā nozīmē biši, bet blēģi. Jau T-Bone, es tev redzu. Rifa, you fucking madness! T-Bone! Nē. Oh, sorry, veči! Es negribēju tā darīt. Pavēlo. Raider, uz kolienu skrien, you stupid. You can't stop me! Piedo, CJ! Es izdarīju savu izvēli. Tu man nenoķersi, jej! Tu esi pārliecināts. Raider, man
tevis bija žēl, tu biji mans labākais draugs, Raider, piedod, bet tāds jādara. Raider, piedod, bet tu mūs nodevi. Tu biji mans čoms, Raider, bet tu pievīli. Un CJ's izdarīja savu gājienu. Paldies, ka noskatījies šito sēriju. Ceru, ka mums patikās. Ja patikās, spiež like par to, ka mēs novācām CJ čomu Raideri.